Par bezdarbu runājot pilsētā, bezdarbs ir apmēram 5% robežās, mazliet vairāk, kā stāsta nodarbinātības valsts aģentūra, un to viņi stāsta jau trešo nedēļu vismaz, ka iemesls nelielam bezdarba pieaugumam ir tas, ka ir iestādes uzņēmumi, nu, ir pārtraukuši darba attiecības ar tiem darbiniekiem, kuri nebija gatavi veikt vakcināciju, bet nu kopumā bezdarba līmenis 5%, protams, ir salīdzinoši zems, apmēram 1000 bezdarbnieku mums ir, un ir kā vienmēr pieejamas arī vakances, 169, tātad mazliet zemāk, apmēram 200 vakances parasti mums ir pieejamas. Jau ilgāku laiku Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca lūdz, tā teikt, papildu spēkus savā ļoti svarīgajā darbā, tātad esošās un topošās māsas ārstu palīgus, tie ir tie speciālisti, kas pašlaik akūti nepieciešami Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā. Un ir arī pašvaldības institūcijās vajadzīgi speciālisti, neapšaubām, ka arī izglītības iestādēs, piemēram, otrā vidusskola meklē 3 pedagogus, matemātikas, mūzikas skolotāji, mājturības un tehnoloģijas skolotāji, arī logopēdu. Vairāki speciālisti nepieciešami arī Pārvenes pamatskolā, otrajā pamatskolā. Nu, tā kā sporta skolas pars arī aicina darbā peldēšanas treneri un basketbola treneri. Ir nepieciešams speciālisti arī mūsu uzņēmumos. Vairāk uzņēmumu meklē speciālistus, kā vienmēr vajadzīgi metinātāji. Tā kā ir vakants šobrīd gan metināšanas rūpnīcā, Diānas vecēs, Hanza Matriks, Pobeda Confectionery, Ultraplast. Tā kā visi mūsu uzņēmēji, nu, daudzi mūsu uzņēmēji regulāri meklē speciālistus. Labā ziņa arī tā, ka turpina aicināt darbā arī jaunais uzņēmums Forpet Baltic, kurš faktiski plāno izmantot pēdējo brīvu ēku, kas pašlaik ir uzbūvēta augsto tehnoloģiju parkā. Nu, cik es zinu, tad vēl vien notiek pārunas starp šī uzņēmuma vadību un brīvostas pārvaldi, lai reāli sāktu strādāt, bet to, ka viņi turpina komplektēt un savu komandu. Tā, protams, ir labā ziņa, ka pagaidām viņi nav atmetuši domu realizēt savu projektu, attīstības projektu Ventspilī. Nu, droši vien, ka tas būtu ļoti svarīgi brīvostas pārvaldē vienoties, jo tas ieguldījums, ko uzņēmējs lūdzu vēl veikt ēkā, salīdzinoši, es domāju, ir paceļams, ja tā var izteikties, un ir jāsaprot, ka šis uzņēmējs plāno 2 gadu laikā izveidot 150 darba vietas, kas ir ļoti būtiski pilsētai. Protams, ka vienmēr meklē arī darbiniekus celtnieki, kokapstrādātāji, informācija, tehnoloģija, jomas, uzņēmumi. Par mūsu skolām situācija skolās. Šobrīd 18 klases visās skolās kopā ņemot strādā attālināti. Visvairāk attālinātās mācības norit otrajā vidusskolā. Kopā ir ietekmētas 7 skolas, bet visvairāk ir otrajā vidusskolā, kur 9 klases strādā attālinātā režīmā. Nu, 25 skolēni ir inficējušies mums, diemžēl, un 8 pedagogi. Tā rezultātā ir ļoti, ļoti apjomīgs skaits kontaktu personu, 387. Tā kā, protams, ļoti liels lūgums arī turpmāk, nu, būs pēc tam attelpa, būs ziemas brīvdienas, bet šobrīd vajadzētu izdarīt visu, lai varētu turpināt mēs mācības klātienē, jo, protams, ka tām ir daudz
labāki rezultāti un tā mācības attālināt nevienmēr dod nepieciešamo izglītības kvalitāti. Pašlaik ir mainīta skolēnu testēšanas kārtība, jo trūkst paštesti, un tādēļ vienu reizi nedēļā ir jāveic ātrais antigēna paštests visiem skolēniem ar COVID certifikātu, un savukārt nevakcinētajiem skolēniem ir tests ar pūla metodi ar šiem kociņiem, arī vienu reizi nedēļā, attiecīgi iegūstot laboratorijas izziņu. Pēc izglītības pārvaldes iniciatīvas Ventspils pašvaldība ir pietiekusies dalībai UNESCO globālajā izglītības pilsētu tīklā. Šāda te institūcija starptautiski izrādās ir un apvieno vairāk kā 200 pilsētas visā pasaulē. Un mūsu pieteikums pagaidām ir veiksmīgi pārvarējis, tā teikt, pirmo izvērtējumu Latvijas Nacionālā komisija. Mūsu pieteikumi ir virzījusi tālākai izvērtēšanai jau starptautiskā līmenī. Rezultātu gaidām 22. Gada, nākamā gada februārī. Jā, mums izdosies šajā tīklā iekļauties, kas faktiski arī nav nekāda izdevuma mums, tad tā būs ļoti laba iespēja informācijas pieredzes apmaiņai tieši par mūža izglītības jautājumiem par tēmu. Sadarbība, protams, ar citām pilsētām visā pasaulē vairos mūsu pilsētas atpazīstamību, kā arī būs pieeja gan mūža izglītības institūta materiāliem, UNESCO šai institūcijai arī ekspertu piesaistei. Neapšaubām varētu būt arī tāds labs punkts, ko mēs iekļaut savos dažāda ārējā finansējuma fondu finansējumu projektos, ka mēs esam šī tīkla dalībnieki. Tā kā jātur īkšķis, lai mums izdodas. Izglītības pārvalde informē arī, ka tiek izstrādāta Ventspils mūža izglītības platforma. Šī gadījumā iet runa par tādu internetu rīku kopā ar digitālo centru, kā vienmēr. Tā kā šī platforma būs gatava nākamā gada sākumā, un, protams, ka tur tas būs, es esmu pārliecināts, jau ļoti ērti, gan iedzīvotāji, gan arī varbūt kādas biedrības, kādas kolektīvās organizācijas varēs izteikt savu nepieciešamību, kāda veida izglītību viņu vēlas iegūt, un attiecīgi koordinēsim pilsētas līmenī, lai šis piedāvājums tiktu arī apmierināts. Izglītības pārvalde rīt svinēs savas izveidošanas 30 gadu jubileju. Izrādās, ka šāds fakts ir pienācis. Savulaik 1991. Gadā tika pašvaldībā izveidota skolu valde. Mēs droši vien daudz Ventspilnieku atceras, ka tās ilgadējais vadītājs bija Aldis Slavinskis. Diemžēl jau pāragri atstājis mūs. Un 1999. Gadā skolu valde tika pārveidota par izglītības pārvaldi. Tā kā, no 2018. Gada, jūs ziniet, skolu valde vada Inete Tamane. Tā bija viņas iniciatīva. Šobrīd neapšaubām, ka izglītības pārvalde ir mūsu apjomīgākā iestāde. Tur strādā vairāk kā 1000 darbinieku. Un šajā te atzīmējot šo te jubileju, kolēģi arī bija izglītības pārvaldes darbinieki, bija arī apmeklēja 2. Adventē Meža kapus tādā sirsnīgā, var teikt, pasākumā. Nu, pasākumā skaļi nevar minēt šo vārdu tagad, bet jūs saprotiet, par ko es runāju, arī lai pieminētu savus kolēģus, kuri jau vairs nav mūsu vidū, tai skaita arī
ilgadējo vadītāju Aldis Lavinski, lielisku cilvēku, ja, kurš ļoti daudz deva mūsu izglītības nozares attīstībā. Un būs arī šī pasākuma jubilējas, teiksim, 30 gadu jubilējas ietvaros Pētera Kļavas tiešsaites lekcija. Šodien, jā, ja nemaldos. Un rīt tiks apbalvoti, nu, protams, ļoti ierobežotā skaitā, bet tomēr, ievērojot visas drošības prasības, mēs pasniegsim goda rakstus trīs, es atvainojos atzinības rakstus, domas atzinības rakstus trīs izglītības darbiniekiem, tā teikt, Verai Šengēlijai, kas 35 gadus vadījis, viens pēc trešo vidusskolu, tagad pamatskolu, Oskaram Tērvidam, izglītības pārvaldes vadītājs vietniekam, kurš atbild par visiem saimnieciskiem jautājumiem, par investīcijām izglītības jomā, 15 gadu jau strādā, un Sarmai Beļājevai, vienai no mūsu pirmskolas izglītības iestādes Rūķītes vadītājai, kura 33 gadus jau strādā šajā pašvaldības izglītības iestādē. Un pateiksim paldies arī Raitim Rozem, kurš strādāja Ventspils digitālā centra direktora vietniekam. Tā, nu, viņš mainījis, ir diemžēl dzīves vietu un diezgan grūti ir aizpildīt šo robu digitālajam centram, bet es arī gribētu pateikt Raitim paldies, un mēs to izdarīsim rīt, pasniedzot viņam domas atzinības rakstu. Jāsaka, ka ziema Ventspilī, tāpat kā visā Latvijā, bija ļoti diezgan negaidīti un apjomīgi. Mūs, var teikt, aptvēra mūsu pilsētu, un kā jūs redzat arī attēlos, ļoti aktīvi tika veikts darbs, lai pilsētu sakārtotu un attīrītu no sniega. Nu, faktiski vienlaicīgi strādāja līdz 15 tehnikas vienībām un atsevišķi mūsu darbinieki labiekārtošanas kombināti pārsvarā strādāja līdz pat 36 stundām no vietas. Nu, pareizi sakot, šie auto vadītāji mainījās, bet tas, protams, bija ļoti nopietnas pārbaudījums. Es gribētu teikt, ka kopumā situācija pilsētā ir normāla, nu, skaidrs, ka ir ielām ir šīs klases, ja, un A un B klases ielas attiecīgi jāiztīri, jāsagatavo atkal 24 stundu laikā, C klases ielas 12 stundu laikā, bet D klases 24 stundu laikā, ja sniega biezums ir lielāks par 10 centimetriem. Tāda kārtība ir visā Latvijā. Pilsētas ielu kopgarums var atgādināt ir gandrīz 200 km un veloceliņu kopējais garums ir 60 km. Un saistībā ar šo vēl līdz 20. decembrim turpinās akcija bezmaksas ielu kaisamā materiāla saņemšanai un tiem privātumā īpašniekiem, kuru īpašums robežojas ar ietvi un ir nepieciešams šis materiāls, var to saņemt, sazinoties ar komunālo pārvaldi. Tad uz katru namīpašumu ir paredzēts piegādāt divus maisus, jeb 60 kg smilts un sals maisījumu. Tā kā, ja kāds vēl nav izmantojis šo iespēju, iesaka to izmantot. Labiekārtošanas kombināts informē, ka jau 4. Gadu pēc kārtas pirmskolas izglītības iestādes tiek aicinātas piedalīties konkursos, un šī gada konkursa tēma ir viens no Ziemassvētku simboliem eglīte, kas būtu gana zaļa, jo uzmeistarota jau no izmantotiem materiāliem un galvenais pašu rokām. Un šādas eglītes kā bērnudārs grupiņas kopdarbs būtu jāveido un jānofotografē un jāiesūta šo foto līdz
līdz 3. janvārim labiekārtošanas kombinātam. Mājaslapa ir vlk.ventspils.lv. Un galvenā balva ir ekskursijas vai kādas ļoti vajadzīgas, nepieciešamas jau sen varbūt kārotas lietas iegāde. Kopējā summa varētu būt līdz 300 eiro, kā arī veicināšanas balvas, ko pasniegs labiekārtošanas kombināts tiem, kas savu eglīti būs izveidojuši un izgreznojuši vislabāk. Komunālā pārvalde informē, ka Staldzenes Staukrastā pagājušajā nedēļā ir pabeigta šī jaunā pieejas izbūve pie jūras. Vecās kāpnes, kas bija stāvākas un nebija tik drošas, ir faktiski aizvāktas. Tā vietā ir izveidota skatu platforma un šī pieeja jūrā ir tagad izveidota tā teikt, nu, paralēli krastam. Un ir lēzenāka un faktiski drošāka. Tā kā arī šis darbs ir pabeigts. Ir izdots, kā vienmēr, vairākas jaunas botļaujas. Nu, protams, laika apstākļi varbūt nav tie labākie, bet nu, droši vien, ka arī mainīsies. Un arī ziemas laikā būs tādas iespējas veikt būdarbus. Saules ielā 31 jumtas seguma nomaiņa. Iekšpagalma seguma pārbūve pie daudzdzīvokļu mājas sarkanmuiža dambija 3. Nu, tur gan, protams, jāskatās, vai laika apstākļi tam ir rosinoši, vai to var izdarīt. Tā kā arī vairākiem privāti īpašumiem un uzņēmumiem ir izsniegtas būvotļaujas. Sociālais dienests informē, ka turpina gaidīt iesniegumus, lai saņemtu pašvaldības vienreizējo pabalstu Ziemassvētkos. Pabalsts Ziemassvētkos ir 43 eiro apmērā, un to var saņemt Ventspils pilsētā deklarēt pensionāru un personas ar invaliditāti, kur pensijas apmērs mēnesī nepārsniedz 400 eiro. Bērni ar invaliditāti, bāreņi un bez vecāku gādības palikušie bērni. Savukārt 30 eiro apmērā pabalstu var saņemt trūcīgas un maznodrošinātas mājasaimniecības par katru nepilngadīgo bērnu, kā arī tās trūcīgās un maznodrošinātās mājasaimniecības, kuras aprūpē 3 vai vairāk nepilngadīgus bērnus. Tā skaitā arī tiek ieskaitīti bērni, kas ir ievietoti audžu ģimenē vai aizbildnībā esošie. Un šo Ziemassvētku pabalstu izmaksa tiks uzsākta 16. decembrī jaunadēļ un tiks ieskaitīta kontos. Tā kā lūgums ir, ņemot vērā situāciju, tomēr šie visi ierobežojumi faktiski mums, kā jūs zināt, ir spēkā līdz valdības noteikti ierobežojumi ir spēkā līdz 11. janvārim. Tādēļ sociālais dienests aicina pabalstu saņēmējus izvēlēties saņemt pabalstu uz norēķina konta. Šis konts būtu jānorāda iesniegumā. Ir ļoti laba ziņa, ka sociālais dienests ir saņēmis balvu par vienu no labās prakses piemēriem. Un šī balva ir piešķirta mūsu pašvaldības un sociālais dienests no institūcijām bija atbildīgs par šo projektu. Tā ir deinstitucionalizācijas pasākuma īstenošana Ventspils pilsētas pašvaldībā par iekļaujošas un piekļūstamas vides izveidi dienas aprūpas centra infrastruktūrā Kuldīgs 4. Nu, protams, ka ļoti sarežģīts nosaukums visam tam ir, bet ventspilnieki droši vien jau saprata, ka runa iet par atbalsta centru Cimdiņš jaunajām telpām, ko mēs faktiski pabeidzām šajā gadā. Un Cimdiņš ieguva jaunas, nu, manuprāt, ļoti, ļoti piemērotas telpas, divreiz plašākas nekā tas bija līdz šim atpūtas ielā. Un nu, prieks arī, ka mēs esam novērtēti un apsveicam visus tos, kas
bija iesaistīti šī projekta realizācijā. Sociālais dienests arī ir pieteicis labklājības ministrijas organizētajā konkursā pretendentus no mūsu darbiniekiem gada balva sociālajā darbā. Šie pretendenti ir Aļesja Caune, Dace Asiķa un Gundega Mekša. Tā kā, nu, gaidām, kāds būs šis vērtējums, varbūt arī kāds no mūsu sociālā dienesta darbiniekiem tiks atzīmēts šajā konkursā. Ventspils bibliotēka informē, ka turpina organizēt lasīšanas veicināšanas programmas grāmatas starts Pūcīšu skola. Šīs nodarbības ir paredzētas 3 līdz 4 gadu veciem bērniem, un šodien notiks nodarbība Pārvents bibliotēkā un 18. Decembrī bērnu bibliotēkā. Tas ir pilsētas centrālajā bibliotēkā, un ieeja nodarbībās ir tikai ar ielūgumiem. Un mācības turpina nokomplektētās grupas, kuras mācības uzsāka jau septembrī. Bibliotēka arī aicina bērnus un vecākus uz kopīgu pasaku klausīšanos tiešsaistes platformā Zoom. Nu, tā būs jau ļoti drīz, tulīt, pulksten 10:00, tātad pēc pusstundas. Un bērnu bibliotēka organizēs pasaku rītu, kurā šoreiz kopīgi lasīs Jēna Sigisgora grāmatu Palli viens pats pasaulē. Un rīt, 17:30 Zoom platformā, bērnus aicinās Pārvents bibliotēka pasākuma ciklā Lasi un radi, lasot grāmatu Ziemassvētku pelēna noslēpums. Pieslēgšanās saites atrodamas Ventspils bibliotēkas mājas lapā. Šodien 9:00 pašlaik jau noris, es saprotu, bērnu bibliotēkā tiešsaistes pasākums tikšanās ar rakstnieci Agnesi Vanagu. Viņa ir pazīstama kā populāra bērnu grāmatu Plasmas huligāni un Plasmas huligāni pazudis draugs autore. Tikšanās notiek Kultūra kapitāla fonda atbalstītā projekta Mazais lasītājs grāmatu pasaulē. Pateicoties šim Kultūras kapitāla fonda atbalstam. 15. Decembrī Kultūras centrs izsludinās domes 2022. Gada kultūras projektu finansēšanas konkursa pirmo kārtu. Tā kā ļoti saulēcīgi un 2022. Gads vēl nav iestājies, jau šis konkurss tiek izsludināts un konkursa pieteikumus iespējams iesniegt līdz nākamā gada 17. Janvārī. Nu, jāsaka, ka mums parasti ļoti aktīvi tiek pieteikti projekti šim pašvaldības finansētajam kultūras projektu konkursam. 5 gadu laikā esam realizējuši 115 projektus ļoti dažādās kultūras un mākslas jomās. Piešķirtais līdzfinansējums ir faktiski 124 000 eiro šo 5 gadu laikā un to ir apmeklējuši šos pasākumus, kas tika organizēti vairāk kā 40 000 ventspilnieku un iespējams, ka ne tikai ventspilnieki. Tā kā lūgums būt aktīviem, iesniegt šos te projektus, tie tiks izvērtēti un labākos neapšaubām atbalstīsim. Nu, pēc iespējas vairāk tik, cik finansējums būs paredzēts mūsu budžetā, bet nu, kā jūs jau to ziniet, tie, kas ir iepriekš pieteikušies, tad šeit jāfinansē arī pašiem projekta pieteicējiem, un tā ir tā sinerģija, ko mēs veidojam, ka pašvaldība nevis visu dara pati un visu organizē pati, bet tiek aktīvi iesaistītas arī gan privāta personas, gan biedrības iestādes, tā kā ļoti ceram, ka arī aktivitāte būs šogad. Un vēl viens konkurss, Ventspils jauniešu brīvā laika pavadīšanas projektu konkurss, tiks izsludināts 17. Decembrī. Un šī konkursa apakšprogramma arī atbalsts Ventspils augstskolas studentiem un studentu organizācijām pirmo kārtu.
Arī šeit tiek gaidīti projekta pieteikumi līdz nākamā gada 19. janvārim. Arī jauniešu brīvā laika pavadīšanas projektu konkursā ir pēdējo 5 gadu laikā ir bijuši pietiekoši daudz aktīvi pieteicēji un 63 projektus esam atbalstījuši un kuru finansēšana pašvaldība ir izmaksājusi, ja pareizāk līdzfinansēšana ir izmaksājusi apmēram 56 tūkstošus. 17 tūkstoši apmeklētāji ir piedalījušies šajos pasākumos. Savukārt konkursa apakšprogramma Ventspils augstskolas studentiem mēs realizējam kopš 2017. Gada. Un tur līdz šim ir atbalstīts 31 projekts. Un 3,5 tūkstoši studentu ir šos pasākumus apmeklējuši. Tā kā es ļoti ceru arī, ka arī šeit būs daudz labu projektu ideju. Gaidīsim un izvērtēsim jau nākamajā gadā. Šonedēļ koncertzālē Latvija ordināla programma atskaņos Kurzemes filharmonijas kolektīvi, Ventspils Big Bands, jauktais kurs Ventspils un Ventspils kameru orķestris. Šodien koncertzālē Latvija notiks Ventspils Big Band koncerts un koncerta īpašais viesis ir pazīstamais izpildītais Rauls Eilands. Big Band koncerts sauc I Feel Good. Un, protams, kā jūs to saprotiet, visi pasākumi koncertzālē Latvija šobrīd tiek apmeklēti zaļajā režīmā, tā kā lūgums to ņemt vērā tiem, kas vēlas apmeklēt šos pasākumus. Svētdien, 12. Decembrī, īpaši svētku programmu mūsu diriģenta Aigara Merija vadība atskaņos jauktais kurs Ventspils un Ventspils kameru orķestrs, kā arī solisti. Tiem ventspilniekiem, kuriem ir tāda iespēja un interese, iesaku apmeklēt. Pašvaldības policija informē 28. Novembrī bija diezgan nopietnas satiksmes negadījums, kur cieta faktiski pašvaldības policijas patruļa mašīna. Nu, jāsaka, ka šis te autobusa, mikroautobusa vadītājs, Volkswagen Charan vadītājs, neapstājās un faktiski viņš garām braucot aizķēra šo pašvaldības policijas mašīnu un neapstājās un faktiski no notikuma vietas aizbrauca viņam tika sekots un apturēts. Aizturēt šis vadītājs jau Kroņa ielā. Nu faktiski ne pārāk tālu, jā, turpat Kroņa ielā un tika konstatēts, ka, diemžēl, viņš ir stipra alkohola dzērienu reibumā, un pie tam automašīnā atradās arī mazgadīgs bērns. Jā. Tā kā tā situācija bija ļoti bīstama, un labi, ka pašvaldības policija tik ātri reaģēja, jo tās sekas varēja izsaukt gan apdraudēt bērnu, gan sevi, gan iespējams vēl kādu no satiksmes dalībniekiem. Tā kā pašvaldības policija ļoti operatīva un pareizi reaģēja. Un pašvaldības policija informē, ka turpina dāvināt atstarotājus. Es redzam, šī akcija saucas, un tas, protams, šajā te laikā, kad iela malās nevienmēr viss ir pamanāmi, un it īpaši varbūt pilsētas nomalēs, ir ļoti būtiski. Svarīgi arī, lai bērniem visiem būtu šīs atpazīstamības zīmes. Par mūsu sportistu plāniem no 7. Līdz 17. Decembrim Uzbekistānas galvaspilsētā Taškentā notiek pasaules čempionāts svarcelšanā, kurā piedalīsies mūsu augstas klases sportistu sagatavošanas centra un sporta skolas pārsvarcēlāji Daniela Ivanova un Armands Mežīnskis. Būs ļoti, tur ļoti plaši dalībnieki, vairāk kā 400 no 74 valstīm. Un
jācer, ka būs arī panākumi. Nu, diemžēl nevar piedalīties šobrīd šajā pasaules čempionātā mūsu olimpiskais bronzas medaļas ieguvējs Arturs Plēsnieks traumas dēļ. Un arī Ritvars Suharevs, kurš, kā atceraties, Tokijas olimpiskajās spēlēs ieguv 6. Vietu, iziet rehabilitāciju pēc pleca operācijas. Tā kā viņi, diemžēl, nevar piedalīties šobrīd, bet nu, vēlam, lai viņi ātri izveseļojas un atkal varētu atgriezties sporta pasākumos, sporta sacensībās. Mūsu sportistiem, gan Armantam, gan Danielē, starti ir paredzēti 13. Decembrī. Turēsim īkšķi par viņiem. No 3. Līdz 5. Decembrim Rīgā ir aizvadīts Austrumeiropas jaunatnes basketbola līgas sabraukums U17 vecumgrupas komandās un tajā otro vietu izcīnīja sporta skolas Spars komanda. Tā kā mums aug arī jaunie basketbolisti. Komandas treneri ir Jānis Zemels un Matīs Graudiņš. Tā kā apsveicam un lai arī veicas turpmāk. Ventspils pilsētas čempionātā basketbolā piedalīsies 6 komandas, ir noslēgusies pieteikšanās. Un, protams, ka šī te Ventspils pilsētas čempionāta mērķis ir popularizēt attīstīt amatieru basketbolu Ventspilī. Ventspils ir basketbola pilsēta vienmēr. Šis sporta veids ir bijis ļoti populārs mums. Un, diemžēl, šī gada sākumā, martā, pilsētas čempionāts tika pārtraukts pandēmijas dēļ. Ļoti ceram, ka šoreiz to izdosies veiksmīgi gan sākt, gan pabeigt. Un pašvaldības finansiālais atbalsts arī šim pasākumam tiek sniegts 3000 eiro apmērā. Individuālām apmeklējumam pieejama Leduskalles slidotava. Tā darbojas zaļajā režīmā un vienai apmeklējuma sesijai, kā tas tiek nosaukts Olimpiskā centra informācijā, ir ierobežots apmeklētājs skaits, tādēļ lūgums tiem, kuri plāno apmeklēt mūsu ledushalli, ierasties un iegādāties savulaikus biļetes uz šo apmeklējumu. Jāsaka, ka ir laika apstākļi ir tādi, ka var daļai izmantot jau kalnu ar ragutiņām un arī slepošanas trase ir atvērta. Tas, protams, priecē. Nu, no 8. Decembra, no vakardienas, šis bērnu tragaviņu kalniņš ir pieejams un arī ir uzsākta mākslīgā sniega, faktiski pūšana jau uz trases. Nu, slepošanas trase arī ir pieejama 2 km garumā. Slepošanas kalna inventārā ir pieejamas arī nu, faktiski slēpes, ja. Un rezervācija nav jāveic. Nu, mums grūti pateikt, cik ilgi turpināsies. Diemžēl meteorologi sola atkusni jau šajās brīvdienās, tā kā nu, tiem, kas vēlas, protams, vēl ir iespēja izbaudīt arī ziemas priekus kaut to ierobežotā apjomā šajā te atlikušajā laikā. Varbūt arī, ka meteorologi būs mazliet kļūdījušies un vēl kādas dienas būs pieejams kalns. Diemžēl šis periods bija mazliet par īsu, lai pilnvērtīgi sagatavotu kalnu un varētu arī izmantot visas tās trases, ko piedāvā Lemberhūte. Ventu bankai ir 10 gadu jubileja. Varbūt vēl daudz ventspilnieku atceras, kā sākās šis projekts. Saucām arī viņu par valsts valstī. Un toreiz arī šis projekts saņēma vairākas starptautiskās balvas. Bija arī zināms satraukums valstī no valsts varas,
no amatpersonām, tas skaitā tā laika finanšu ministrs un vēl citas amatpersonas bija satraukti par to, ka tika ir apdraudēta valsts monetārā sistēma un tā tālāk. Un tā bija, manuprāt, ļoti tāda lieliska akcija, kura toreiz sākās un izsauca interesi visā Latvijā, ka Ventspilī ir sava nauda. Nu, pēc būtības tie ir atlaiši kuponi un šajā te laika periodā, šo 10 gadu laikā, Ventu bankā virtuāli ir nopelnīti 76 miljoni ventu. Un vairāk kā 78 tūkstoši personu, ne tikai no Latvijas, no visas pasaules ir izņēmušas, ir izmantojušas šos te ventus, un 62 miljoni ventu ir izņemti. Un faktiski arī tagad Ventspils turisma objektos darbojas 40 vietās ir iespējams izmantot šos te mūsu ventus, tā kā ir ļoti laiks pagājis, nu, līdz ar to arī atzīmējot šo 10 gadu jubileju, visu decembri sociālajos tīklos, Visit Ventspils Facebook lapā, var sekot līdzi rubrikai Ventu hronikas. Tur jūs varēsiet ilūkoties, apskatīties vēsturi, kā tas sākās un kas ir šo 10 gadu laikā noticis. Un arī piedaloties šajā sociālo tīklu konkursā, tai pašā manas jau minētajā mājaslapā, Visit Ventspils Facebook lapā, būs iespējams laimēt īstu kūku no konditorijas Ventspils kārumnieks. Tā kā paldies visiem tiem, kas šo ventu pasākumu, šo projektu ir atbalstījuši 10 gadu laikā. Esmu pārliecināts, ka tas turpināsies arī tālāk un nākotnē. Tie bija mūsu jaunumi. Un izbaudiet vēl atlikušās dienas, kamēr mums ir sniegs. Pie tam esiet uzmanīgi. Protams, atkušņu laikā ir ļoti jāuzmanās. Savukārt sociālie, satvainojos, jā, mūsu komunālie dienesti. Nu, mobilizēsim tos, lai šajā te sarežģītajā atkušņu laikā, kas vienmēr ir varbūt zināms apdraudējums satiksmes drošībai. Mēģināsim izdarīt visu, lai ielas būtu saulēcīgi kaisītas, lai satiksme būtu droša.